Re, viss ēters ir te! Mēs turpinām ar citiem tematiem. Nevaram pārdot vēlētājiem kaķi maisā. Ar šādiem vārdiem valsts prezidents Egils Levits Rīgas pilī šodien mudināja partiju apvienību jaunā vienotība turpināt sarunas nu jau padziļinātā formā par jauno valdību. Tiesa, ne valsts prezidents, ne pašreizējais premjeris Krišjāns Kariņš konkrētas detaļas par to, vai nākamajā koalīcijā būs 3 vai 4 partijas, nesniedz. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Šodien pēc tikšanās Levits norādīja, ka uzdevis Kariņam turpināt padziļināt sarunas par potenciāliem koalīcijas partneriem. Prezidents uzsver, ka viņaprāt svarīgākais koalīcijas veidošanā šobrīd būtu definēt darāmos darbus un principus. Vispirms ir sarunas par tēmām un jomām, un tad, ja ir vienošanās par jomām, tad var redzēt, ar kuriem partneriem, ir vairāk iespējams vienoties nekā ar citiem. Bet vispirms jau ir jāprecizē, par ko ir runa. Mēs nevaram pārdot vēlētājiem kaķi maisā. Līdzīgs domas pēc tikšanās pauda arī Kariņš. Viņš uzsver, ka šodien plāno tikties ar visiem 3 potenciāliem nākamās koalīcijas partneriem, gan Nacionālo apvienību un apvienoto sarakstu, gan arī progresīvajiem. Premjers sacīja, ka šodien gaidāmās sarunas plānotas ļoti garas un par konkrētām tēmām. No šīm sarunām tapt skaidrāk, faktiski tas jau būtu tā kā tāds skelets potenciālam koalīcijas līgumam, nu, par ko mēs varam vienoties un kur mēs varam arī varam vienoties, nevienoties. Pašreizējais premjers arī minēja, gaidāmās sarunas var nebūt īsas. Es neprognozēju, ka šis būs ļoti, ļoti ātrs rezultāts. Es domāju, ka mums paies laiks izstrādāt šīs lietas, bet es arī esmu pārliecināts, ka ja valdības veidošanas posmā mēs vairāk laiku pavadām, runājot konkrēti pa programmu, tad strādājot valdībā un koalīcijā kopā, mums pašiem un līdz ar to valstī būs labāki. Levits uzaicinājis Kariņu uz Rīgas pili arī nākamajā pirmdienā, lai atkārtot viņam ziņot par koalīcijas veidošanas procesu. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.